Re, viss ēters ir te! Esam jaunas ēras sākumā un mums ir pilnībā jāpārdomā savu valstu drošības un arī ārpolitika. Tā apgalvo Igaunijas bijušais prezidents Tomas Henriks Ilves. Viņš uzskata, ka līdz ar 24. februāri pasauli, kuru pazinām, ir kļuvusi par pagātni. Kā tagad dzīvot, kas ir Vladimira Putina nākamie soļi un Kremļa patiesie mērķi, šie un citi jautājumi tika apspriesti ikgadējā konferencē Tartu, kas veltīta Krievijai un plašāk par tur pārrunāto stāsta Anna Ūdre. Baltijas valstis jau gadiem brīdinājušas rietumus par Maskavas stratēģiskajiem mērķiem un iespējamiem drošības riskiem reģionā. Tomēr līdz šī gada 24. februārim mūsu balsis netika sadzirdētas, jo rietumi centušies veidot ar Krieviju draudzīgas attiecības. Tā uzskata bijušais Igaunijas prezidents. Viņi uzskatīja mūs par paranoiķiem, izsmēja neņēma vērā. Runājot par Ukrainu, agrāk viņu Vācijā pat netikās ar Ukraiņu vēstnieku. Tagad viņš bauda ovācijas Bundestagā. Tas ir tās izmaiņas, ko šī jaunā ēra vēl nesīs, es nezinu. Bet katrā ziņā šis nav tas veids, kā vēlējos, lai tie uzpūtīgie mūs beidzot sadzird. Pēc Ilvesa domām konflikta rezultātā eiropieši un amerikāņi kļuvuši tuvāki, kaut arī iepriekš abu kontinentu starpā bijusi dziļa plaisa. Vienlaikus konferencē izskanēja kritika par to, ka arī tagad rietumi nedara pietiekami, lai palīdzētu Ukrainai. Kaut arī individuālā līmenī valstis sniedz dažādu veidu atbalstu, NATO šajā konfliktā iesaistīties nevarot, jo tas nozīmētu, ka konflikts pāriet citā, bīstamākā fāzē. Tā savukārt uzsvēra alianses pārstāvji. NATO is helping in two ways. First, you have seen that over the last week. Uzskatu, ka NATO palīdz divos veidos. Pirmkārt, NATO ir aktivizējis savus aizsardzības plānus, kas ir daļa no atturēšanas politikas un liek Krievijai aizdomāties. Otrkārt, sniedzam papildu atbalstu NATO dalību valstīm, arī Ukrainai, bet, protams, ne militārā kontekstā, jo tas būtiski mainītu šī kara gaitu. Mēs varēsim palīdzēt Ukrainai, ja apiesim NATO lēmumu pieņemšanas mehānismus. NATO tos ir sarežģījis, kur katra dalība valsts var uzlikt veto jebkuram lēmumam. Ir vairākas valsts, kas sistemātiski līdz šim ir noraidījušas jebkuru Vācijas lēmumu. Protams, Vācija tagad maina savu pozīciju un nolēmus palīdzēt Ukrainai, bet mums nevajag 30 valstu vienprātību. Eksperti bija vienasprātis, ka Krievijas tā saucamā militārā operācija Ukrainā līdz šim nav bijusi veiksmīga, ne no gaisa un sauzemes spēku perspektīvas, ne strateģiskās vadības un spēku koordinācijas. Kremlis esot pārāk paļāvies uz savu spēku pārākumu. Var redzēt, ka bija pārāk liela paļāvība uz to, ka vietējie iedzīvotāji Ukrainas armija diezgan ātri padosies. Tāpēc arī novērojot, kā tika veikti manevri, gluži neatbilst tam, kā tas doktrināli vai pēc operāciju koncepcijām būtu īstenojams. Ņemot vērā neveiksmes, Krievija pēdējās dienās izmainījusi militāro stratēģiju, vienlaikus nemainot savus galvenos mērķus. Viņi sāk nediskriminēti un brutāli vienkārši bombardēt un cīnīties nevis ar armiju jau vairs, bet tieši ar iedzīvotājiem, lai piespiestu iedzīvotāju vēršanos pret savu valdību, pret saviem bruņotajiem spēkiem radīt humanitāru katastrofu. Pieņemu, ka redzēsim vēl aktīvākas militārās darbības pilsētu aplenkšanu apšaudes. Vienlaikus viņi mēģinās vienoties ar Zelenski, lai principā piespiestu viņu kapitulēt. Krievijas oficiālā pozīcija nav mainījusies. Operācijas mērķis pēc viņu teiktā ir atbrīvot Ukrainu no nacistiem un valsts atbruņošana. Anna Ūdre, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija no Tartu, Igaunijā.